Visās pasaules valstīs, kurās iedzīvotāji pāriet no tradicionālā dzīvesveida uz moderno, ir vērojams strauji saslimstības pieaugums ar otrā tipa cukura diabētu. Kādas ir vērojamās tendences Latvijā un kā palīdzēt atvieglot slimības simptomātiku? Par to mūs nākamais stāsts. Cukura diabēts, jeb tautā sauktā cukurslimība rodas, kad organismā ir pazemināts insulīna daudzums un ir traucējumi vielmaiņā. Cukura diabēts attīstās pie dažādām endokrīnām saslimšanām. Saslimstība ar cukura diabētu pieauga gan pasaulē, gan arī Latvijā. Latvijā šis pacientu skaits lēnām tuvojas 100 tūkstošiem un līdz ar to, šī problēma ar pacientu gan aprūpi, gan viņu izglītošanu par savu slimību kļūst arvien nopietnāka. Otrā tipa diabēts ir viena no izplatītākajām slimībām pasaulē. Slimības būtisks ierosinātājs esam paši, nepareizi ēdot un maz kustoties. Lielākoties otrā tipa cukura diabēta pacientiem ir liekais svars, hipertensija un dažādas sūdzības par savu kopīgo veselības stāvokli. Un kādi tad būtu šie simptomi? Tātad tās ir slāpes, nespēks, bieža urinēšana, tā skaitā arī naktīs. Cilvēkam kļūst grūti arī apmeklēt kādus sabiedriskus pasākumus, jo vienmēr tātad viņam ir šīs te slāpes traucē un tas, kad ir jāmeklē pastāvīgi tualeti. Terapijā būtiska ir uztura režīma maiņa, fizisko aktivitāšu regulāri ievērošana ikdienas paradumos, kas var uzlabot diabēta ārstēšanu. Ko mēs ik viens varam darīt, tas ir tiešām pārbaudīt cukura līmeni asinīs un to var izdarīt arī tagad ļoti daudzās aptiekās. Tā kā var sākt ar to un tālāk tad jau, teiksim, ja kāds pazīmes liecina, ka cukura līmenis ir paaugstināts, tad jau arī būs nepieciešama arī tālāk apmeklēt ģimenes ārstu. Cura Life ir globāls labklājības uzņēmums, kas izveidots, lai palīdzētu cilvēkiem cīņā pret hroniskām slimībām ar mērķi radīt veselīgāku nākotni un labāku dzīvi. Tādēļ pacientiem, kas cieš no otrā tipa cukura diabēta, ir izstrādāts dabīgs izcelsmes uzturu bagātinātājs – Kuralin, kas ietver ajurvēdas medicīnas unikālās priekšrocības. Kuralin dabīgā formula iedarbojas uz organismu, lai veicinātu veselīgu un sabalansētu cukura līmeni, palielinātu jūsu ikdienas enerģijas līmeni, paaugstinātu jūtību pret insulīnu un veicinātu tā ražošanu, stimulētu veselīgu aizkuņu dziedzeru šūnu darbību, samazinātu vēlmi pēc cukura un citiem ogļu hidrātiem, kā arī ierobežotu cukura un citu ogļu hidrātu uzsūkšanos organismā. Esiet veseli kopā ar Kuralin!